Ja, zwijken, wel rust van mijn jachtelwetting. Het is er Adkal Powerpoes. En ja, ik ga jou steeds. Boos wel via een reactie. Wel een video. Boos K-pop groepen. Boos groepen. Stray Kids. Ar dziesmas no sākumu top. Tā ir japāņu versija. Jā, tā kā jūs viņu paskatīsimies. Ja patiks, piešķiet patīk, mēs varēsiet paskatīties iepriekšējo video. Un jā, mēs ejam. Ok. Tas bija Jungbin? Tas ir Jungbin? Ok. Tāda motokrāsa viņam. Viņam vispār ir pēstāv tādu motokrāsu. Jungbin. Tas ir Felix? Ok. Nu... Balti mati, baltas uzacis, skropstas baltas. Viņš tur kā... Sniega cilvēks, var teikt. Ok. Viņi tā kā ir kosmosā, tā kā laikam, kā es sapratu. Tas Felix, kā viņš izskatās? Nu, es... Man patīk, kā viņš izskatās. Felix. Tāds visi balts. Tā kā sniegs. Jā. Ja kāds nezin, no Stray Kids man ir divi biesi. Tas ir... Tie ir Jungbin un Bangchan. Ja kāds nezin. Turning back. Don't let go.
Changbin. Poi, ja, Changbin bija motu krāsa arī tāda. Es vilkti sarkanā. Nav visi jau. Bank Chan. Sorry, viņam bija spilgti sarkani mati. Jā. Nu! Arī ļoti aptikās video klips. Man viņiem izskats iepatikās visiem. Jā. Es nezinu, kas vairāk mums šī video klipā iepatikās. Kā es sapratu, tajā video klipā viņi tā kā kosmosā bija, kā es sapratu. Kā jums? Rakstiet komentāros, iesakiet, ko man vēl paskatīties. Un jā, tas bija Power Plus. Pagaidām tas bija viss, jā. Līdz nākamajai reizītei, un jā. I just want you to